Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 21. Nodaļā. Jēzus sacīja, un zīmes būs uz saules un mēnesis un zvaigznēm, un tautas uz zemes būs izmisumā un izbijušās, kā labi jūra krāc un bango. Cilvēki pamirs no bailēm, gaidot, kas nāks pār pasauli, jo debesu spēki tiks satricināti. Un tad viņi redzēs cilvēka dēlu padebesīs nākam varenībā un lielā godībā. Kad tas sāksies, tad izslejieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Un viņš tiem stāstīja līdzību. Uzlūkojiet vīģes koku un citus kokus. Kad tiem pumpuri sāk plaukt, jūs paši to redzot zināt, ka vasara ir jau tuvu. Tāpat arī jūs, kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Patiesi es jums saku, šī paaudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Es atļaušos jums uzdot trīs jautājumus. Es ceru, jūs varēsiet uz tiem atbildēt. Cik ir 3 plus 2? Kāds teica 4, bet pareizā atbilde ir 5. Jā. Cik ir 3 mīnus 2? Un visbeidzot, bet te ļoti uzmanīgi, cik ir 3 mīnus 5? Jā, lieliski, mīnus 2. Atbildes ir pareizes, protams. Bet vai jūs pamanījāt, ka bez jebkādas piepūles un aizķeršanās, vismaz mēs lielākā daļa, pārlecām no pirmās klases līmeņa uz sestās klases līmeni? Bez jebkādas piepūles un aizķeršanās. Jūs zināt, skolā pirmajā klasē matemātikas stundās kā tādus palīdzošus uzskats līdzekļus bieži vien izmanto piemērus no ikdienas dzīves. Nu, ja tev ir 2 āboli, bet vienu ābolu tu iedod draugam, cik āboli tev paliek? 2. Nu, padomā kārtīgi. Es jau padomāju un nolēmu savu ābolu neatdot. Tad iedomājieties šī mazā bērna apjukumu, kad viņam jautātu, cik ir 3 mīnus 5? Ja tev ir 3 āboli, kā no tevis var paņemt 5? Tas nav iespējams. Nu, bērns par laimi vēl neko nezina par parādiem un kredītiem. Un tas ir labi. Nu, vēlāk viņš to iepazīst, protams. Un tā tiešām ir tikai vēlāk, tikai 6. Klasē, kad bērnam jau būs nostabilizējusies abstraktā domāšana, viņš sāks risināt uzdevumus arī ar negatīviem skaitļiem. Par vidusskolas kvadrāta trinomiem un trigonometriju nemaz nerunājot, tur arī mana abstraktā domāšana sāk buksēt. Bet, protams, ne jau par matemātiku, mēs esam šodien sanākuši domāt un diskutēt, bet par adventu un iesvētībām. Par to, kā cilvēka dzīvē var sākties kaut kas jauns. Par to, kā notiek cilvēka garīgā izaugsme un briedums.
Patiesībā ar piemēru par matemātiku es mēģināju vienkārši ilustrēt to, ko Jēzus izteica sava laika tēlos un simbolos. Un tā nu tas tiešām notiek. Mēs te darbojamies ar piemēru piemēriem, ar ilustrāciju ilustrācijām, ar simbolu simboliem. Gluži kā Jēzus teica, un būs zīmes uz saules un mēnes un zvaigznēm. Tas ir ļoti dīvains izteiksmes veids, jo jāatcerās, ka pati saule, mēnes un zvaigznes pašas par sevi jau bija zīmes, kas palīdzēja orientēties, kas kaut ko vēstīja cilvēkiem, kas kaut ko skaidroja, atklāja par dzīvi, pasauli, dievu, dieviem. Bet pienāks brīdis, Jēzus saka, kad zīmēm būs zīmes, kad tēlu un simbolu saprašanai būs nepieciešami tēli un simboli, kas tos skaidro. Un tas viss tikai, draugi, tāpēc, ka garīgā dzīve, Dievs, par kuru cenšamies šeit domāt, nav aprakstāms tiešā veidā. Dievs nav ābols, kuru var pieskaitīt vai atņemt dzīves bilancē. Garīgo dzīvi izdzīvot un apjēgt var tikai caur līdzībām, tēliem un simboliem, kas laiku pa laikam ir jāatjauno, jāpielāgo, varbūt pat pilnībā jānomaina. Viena iemesla dēļ, jo maināmies arī mēs paši. Mainās mūsu dzīves pieredze. Bet runājot par pārmaiņām, lielākai daļai cilvēku nepatīk pārmaiņas. Nu, ja vien tās, protams, nav ilgi gaidītas un puslīdz zināmas un paredzamas, nu, kā piemēram, algas pielikums vai ceļojums, tad tās ir foršas pārmaiņas. Bet parasti pārmaiņas mums nepatīk tieši neziņas, neprognozējumības dēļ. Tu nesaproti, kas notiek. Tu nezini, ar ko tas var beigties. Un tādā brīdī cilvēks tiek konfrontēts ar savām robežām, ar savas izpratnes robežām, savas varēšanas robežām, kontrolas spēju robežām. Un tas liek justies vājam, neaizsargātam, ievainojumam. Nemaz nav patīkam, jo sirds dziļumos cilvēks tomēr vēlas būt noteicējs par savu dzīvi. Un tas attiec ne tikai uz dzīves fiziskajiem aspektiem. Mums patīk stabilitāte ne tikai attiecībās, veselībā, darbā, bet mums patīk stabilitāte arī uzskatos, vērtībās, gaumes jautājumos. Un tāpēc cilvēkam ir neizbēgama tendence visu laiku veidot, kārtot, sakārtot pasauli, kurā viņš dzīvo. Lai ir skaidrība, lai ir prognozējumība. Un pat arī tie cilvēki, kuru dzīvēs, nu tā no malas viss izskatās absolūtā haosā un nekārtībā, viņi patiesībā ļoti lieliski tur orientējas. Viņi zina, kur kas mētājas, kur kas atrodas. Tas tik tā no malas liekas, ka tur ir nekārtība. Jā, zināma rutīna, kārtība, hierarhija, tā palīdz dzīvot. Cilvēks dabiski ir vairāk vai mazāk konservatīvs. Nevajag pārmaiņas. Ir labi. Tas taču ir tik patīkami, ka mēs skaidri zinām, kas ir labs, kas slikts, kas darbojas, kas nedarbojas, kas ir pareizi, kas nepareizi, kas ir skaisti, kas neglīti, kas ir pareizā atbilde, kas nepareizā. Un tam visam mums ir savi orientieri, savas zīmes, savi rādītāji, savi kritēriji. Bet tad atnāk Jēzus. Atnāk Jēzus un saka, ziniet, tas viss nebūs ilgi. Jums ir jārēķinās, ka jebkuras
mūsu pašu izveidotās konstrukcijas neizbēgami ir īslaicīgs pasākums. Šodien tu pie trim pieskaiti divus vai atņem vienu, bet rītdien var izrādīties, ka tev no trim būs jāatņem pieci. Ko tad tu darīsi? Nu, lai cik varbūt sarežģīti es te izsakos, Jēzus, man liekas, mēģina pateikt ļoti vienkāršu lietu. Nebaidieties no pārmaiņām, viņš saka. Tas ir vienīgais veids, kā mēs augam. Caur pārmaiņām, caur apjukumu, caur neziņu, caur nedrošību. Mēs augam, kad konfrontējamies ar savām dusmām, ka mūsu līdzinējās konstrukcijas, līdzinējie pieņēmumi vairs nedarbojas vai tiek apdraudēti. Mēs augam caur bailēm par savu nākotni, kā es izskatīšos vai es tikšu galā. Jā, Jēzus saka, neiedomāsimies, ka tas, kā mēs pasauli uztveram šajā brīdī, kā mēs esam to uzbūvējuši sev šodien, ka tas būs derīgi arī rīt. Un tā ir jāpieņem kā daļa no realitātes. Vienā brīdī viss mūsu pašu veidotais sāk brukt un jukt. Un vispirms tie būs mūsu priekšstati un orientieri, kas palīdzēja mums izdzīvot līdz šim. Un tajā brīdī iestāsies apjukums, neziņa, neizpratne. Kā tad tā? Es jau līdz šim domāju, es jau līdz šim uzskatīju, es jau līdz šim darīju. Tagad ir citādāk. Jaunās derības vārds – aporija, neziņa, kas šeit tiek lietots, lai izteiktu to cilvēku apjukumu. Esot bijis ļoti svarīgs 20. Gadsimta filozofam Jacques Derrida. Viņš uzskatīja, ka cilvēkam ir raksturīgi nostiprināt sev tīkamo pieņēmumu, automātiski izveidojot pretstatu, opozīciju, kādam citam pieņēmumam. To savukārt padarot par pilnīgi sliktu, nepieņemam. Mēs dzīvojam, Derrida teica, tādā melnbaltā diezgan pasaulē. Ērtības labad. Skaidrības labad, drošības labad. Un savos darbos Derrida centās izgaismot un norādīt, cik bieži vien mākslīgs ir šāds melnbalts sadalījums. Un ka patiesībā cilvēki būtu tikai ieguvēji, ja nedaudz iedziļinātos pretējās puses pozīcijās, lietas apstākļos. Arī tur ir pietiekam daudz, kā vērā ņemama. Un tāpēc Derrida uzskatīja, ka apjukums, neziņa, neskaidrība patiesībā ir cilvēka nobrieduša prāta pazīme. Viņam nav bail no neziņas. Viņš nebaidās no neizpratnes. Tieši otrādi. Viņš dodas tajā iekšā. Viņš ļaujas savai neziņai. Viņš ļaujas savas neizpratnes izaicinājumam. Tas nozīmē, ka cilvēks spēja pieņemt realitātes daudzpusīgumu. Viņš nesteidz visu ātri samest pa kaktiem ierāmēt melnbaltā rāmītī. Viņš ir gatavs ieklausīties, iedziļināties, lai no itin visa pieejamā realitātes materiāla veidotu savus nākamos uzskatus, vērtības, gaumi, bet šoreiz jau apzinoties to pārējošo raksturu. Un tā tas tiešām ir, kad mūsu dzīves debesīs, jeb mūsu augstākajos orientieros iestājas neskaidrība, kad Jēzus vārdiem runājot debesu spēki tiek satricināti, uz zemes, mūsu ikdienā, iestājas apjukums. Mēs jūtamies nedroši un paralizēti. Tajā brīdī var iestāties tas, ko mēs mēdzam dēvēt par bardaku. Iestājas
iekšēja un ārēja neskaidrība un haoss. Un atkal lietojot Jēzus vārdus, jūra krāc un bango. Tur viss vienkārši mutuļo tajā brīdī dzīvē. Haoss šķiet pieņems spēkā. Līdzinējās skaidrās struktūras brūk un jūk. Ko darīt? Kā dzīvot tālāk? Darīt visu iespējamo, lai noturētos pie līdzinējās izpratnes. Cīnīties par līdzinējo lietu kārtību. Tā būtu absolūti dabiska reakcija. Jo savas pierastās pasaules sabrukumu mēs automātiski izjūtam kā apdraudējumu. Es pieņemu, būsim dzirdējuši pirms kāda brīža, patiesībā gada sākumā, vienā no tuvu austrumu valstīm, sievietēm beidzot atļāva braukt pašām ar automašīnu. Atcerieties tādu ziņu. Cilvēki bija pret, liela daļa bija pret, argumenti bija visdažādākie. Sākot ar to, ka sievietēm taču nesot automašīnas vadīšanai pietiekam prāta spēju. Kurš tad to nezin? Un beidzot ar to, ka šī aizlieguma atcelšana graus sabiedrības tikumību un morāli. Mums varbūt tas liekas nedaudz smieklīgi un dīvaini. Taču, kad cilvēki jūtas apdraudēti savās līdzinējās pozīcijās, savos uzskatos un pieņēmumos, viņi ir spējīgi izdomāt ne tādus vien argumentus, lai tikai saglabātu līdzinējo lietu kārtību. Bet ar to līdzinējo lietu kārtību jau visbiežāk ir jāsaprot vara, ietekme, privilēģijas. Kurš gan to visu labprātīgi grib atdot un zaudēt. Bet redziet, tieši te sākas tā jocīgākā daļa. Jēzus saka, kad tas sāksies, kad sāksies tas šķietamais bardaks, kad sāksies tas iekšējais apjukums un tu nezināsi vairs, kas, kur, ko, kā, tad izslejieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Jā, dabiskā reakcija uz pierastās pasaules sabrukumu ir dusmas un bailes. Taču Jēzus ne tikai iedrošina šim sabrukšanas procesam ļauties, bet vēl arī iedrošina. Viņš saka, tā ir jūsu iespēja. Tā ir iespēja Dieva valstībai atkal par vienu solīti pietuvoties jūsu dzīvei. Kā tā? Kāpēc? Nu, mums ir jāsaprot, ka jebkas, ko mēs esam izveidojuši un sasnieguši, ir nepilnīgs. Pirmklasnieka zināšanas matemātikā, lai cik perfekti viņš pārzinātu visu pirmās klases vielu, šīs zināšanas ir nepilnīgas. Jo salīdzinot ar sestās klases bērnu, viņš neko nezina par negatīvajiem skaitļiem. Lai cik izcili sešgadnieks pārzinātu sava līmeņa matemātiku, viņš vēl neko nezina par vidusskolas kvadrātu trinomiem un trigonometriju. Vienas zināšanas nomaina nākamās, viena pieredze nomaina nākamo. Tas vienmēr ir pārmaiņu process, kurā līdztekus zināšanām, izpratnei, skaidrībai tik pat svarīga loma un vieta ir arī neziņai, apjukumam, neskaidrībai, pārejas posmam. Tikpat svarīga vieta. Mēs, piemēram, varam kopīgi izveidot sabiedrību, kurā mēs ļoti humāni izturamies pret saviem vergiem. Mums varētu likties, šī ir pati labākā sabiedrība. Pati taisnīgākā.
Mēs tik humāni izturamies pret saviem vergiem, kā vēl nekad neviens. Bet tad vienu dienu mēs sākam apšaubīt verdzību kā tādu. Un šodien mums tas šķiet pašsaprotam. Bet kādas kaislības, kādi pārdzīvojumi, kādi argumenti, kādas dusmas, bailes, vardarbība bija jāpiedzīvo, kamēr viena kārtība nomainīja otru. Un tieši pārejas brīžos, kad brūk viena cilvēku veidot sistēmu, un tūlīt sāksim veidot nākamo, tieši tajā pārejas brīdī rodas izdevība pasaulē ienest kaut ko vairāk no Dieva klātbūtnes, no viņa valstības. Tajā brīdī, jo, kad kārtējā struktūra jau būs izveidojusies un nostabilizējusies, atkal būs liels kārdinājums kādu laiku to uzskatīt par vislabāko, vispareizāko. Tikai tad, kad kaut kas mainās mūsos, tur ir iespēja Dievu valstībai pienākt solīt tuvāk. Un Jēzus saka, paties, es jums saku, šī paaudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Ar pārmaiņām domāšanā, uzskatos, vērtībās, sastopas ik viens cilvēks, ik viena paaudze, ik viens laikmets. Beigās iesvētāmies šodien mūsu vidū, arī gājuši cauri kādam pārmaiņu, pārdomu procesam. Katrs savā laikā, katrs savā paaudzē. Un tā ir liela atbildība izlemt, ko tādos brīžos darīt, kad jūtam līdšanējais sāk brukt un irt pa vīlēm, ko tajā brīdī darīt? Raudzīties atpakaļ šķietami drošajā pagātnē? Vai drosmīgi raudzīties uz priekšu? Zinot, ka visa mūsu eksistence ir Dieva rokās. Jā, Dievs vienmēr ir klātesošs. Taču tieši pārmaiņu laikos mēs esam visatvērtākie, lai to pamanītu. Un tieši pārmaiņu laiks ir vislabākais, lai ļautu Dieva klātbūtnei atstāt savu aizvien paliekošāku nospiedumu mūsu dzīvē. Tādēļ, jā, Jēzum ir taisnība. Ikreiz pārmaiņu laikos, ikreiz, kad šķiet, nu ir pavisam slikti, kas nu būs, tieši tad viņš saka, paceliet savas galvas un ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Āmen.